Jūlijā mēnesī Ķegumā pilsētā noslēgsies pludmales labiekārtošanas otrās kārtas projekts. Tā ietvaros pludmalē tiek izvietoti brīvdabas trenažieri un bērnu rotaļu laukuma inventārs. Tomēr, kā norāda pašvaldības pārstāvi, līdz mēneša beigām esot plānoti vēl darbi, ko iespējams veikt, kamēr Daugavā ir pazemināts ūdens līmenis. Viens noteikti plāns, kamēr Daugavā ir pazemināts ūdens, ir sakārtot laivu nobrauktuvi, padziļināt un pagarināt, teiksim tā, izplānot, izprojektēt laipu piestātnei un noteikti sākt skatīties un domāt kaut ko ar krasta līniju. Tas tie plāni tādi, kas ir jāsakārto, plus ir jāsakārto pieguļošā teritorija, vēl jāpaplašina tā pludmales zaļā zona, lai ir tā plašuma sajūta cilvēkiem. Ļoti skaisti, man liels prieks. Ļoti liels prieks par tiem jaunajiem, kas tur tiek likti tie trenažieri, tas ir brīnišķīgi. Nu jo, es jādomā, jācer, ka neviens viņus nelauzīs un nepostīs, bet tā ir nu brīnišķīga ideja. Atkal būs bērniem, kurš spēlēties un šūpoties, tas ļoti jauki, man patīk viss. Vai te vajadzētu vēl kaut ko papildināt, teiksim? Baidos, ka ne, jo jaunatni lāgi nesaprot tādas papildinājumas. Viņi parasti veic kaut kādas palīga darbas, tad te man liekas, ja patreiz viss izdarīts. Pašvaldības pārstāvi norāda, ka esot domāts arī par apgaismošanas sistēmas uzstādīšanu un video novērošanas kameru izvietošanu pilsētā, tostarp pludmalē, tādējādi cīnoties ar vandālismu. Es domāju, ja tieši par šo objektu, tas es domāju, ir gada jautājums, kaut kur aptuveni nākamā gada budžets. Ja par pilsētu un citiem video novērošanas punktiem, nu tas ir jāskatās pēc prioritātēm. Kas ir galvenais, ko mēs uzskatām, kas ir svarīgāk, tas ir realizējums pasākums. Būtībā to varētu nākamgad arī realizēt, jā? Nu, kaut kādā daļā noteikti, jā. Paralēli labiekārtošanas darbi tiek veikt arī pilsētas centra parkā iepratim tautas namam, kas tiek veidots kā atpūtas zonas turpinājums. Arī šeit plānots darbus noslēgt jūlijā mēnesī. Apgaismots mazliet tiek uzstādīts no vidus objektiem, tas ir saules pulkstenis, kas tiks, teiksim, tā parka centrā uzstādīts, būs peldošā strūklaka līdzītī, kas ir blakus teritorijā, teiksim tā, apgaismot arī pa naktīm. Nu, varbūt viņi ne visi 24 stundas strādās, bet nu, kaut kādā posmā līdz cilvēku, teiksim, tā vasaras periodā dzīvojās pāri, tikmēr būs tāds baudāms skats. Pa to ļoti liels prieks tiešām, taču vismaz ir, kur omītēm ar mazdēliņiem, mazbērniem apsēsties, atpūsties, tas ir brīnišķīgi. Tur jo es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti pateicams, nu, laba lieta. Labiekārtošanas projekti Ķegumā tiek veikti piesaistot biedrības Zied zeme finansējumu. Pludmales otrās kārtas projekta aptuvenās izmaksas 26 tūkstoši latu, parka labiekārtošanai 65 tūkstoši. Dats Tribocka, Laura Liepiņa, Artis Sup, Ogres televīzija.